klēdīs savest ūdens gūmus, darbu sūrums pamazām atstāja nogrušos plecus, tad lielā grosība un steigi pamazām norimstas, krītošās lapas noklāstas vīnas un apsardz pīdienas spējiem, lai ļautu cilvēkam atvilkt elpu, apdomāt padarīto un to, kas nākošajā gadā darāms labāk vai savādāk. Ziemas saulgriežus svinēja tad, kad nakts visgarākā un diena visīsākā, kad lauka darba intensitāte vismazākā, bet ļaudis pulcējās, lai vakarētu kopā strādāt dažādus rūpdarbus, stāstīt un klausītos pasakas un stāstus, vienāt mīklas, vienāt un dejot. Arī ansambļa dejotāji ziemi ir ciemos braukšanas laiks. Pašiem gadiem tautsdeju ansambļa Lubāna vārds ir skanējis Balvos, Ērgļos, Madonā, Meirānos, Pededzē, Ļaviņās, Tirzā, Vadetānos, Vecpiebalgā, Viļakā un iespējams, ka kādu vietu arī nenosauc. Savukārt ansambļa dejotājas, sakojot Sandras Valainas izaicinājumu, pēdējo gadu laikā ir nākušas kopā vakarē un augstu. Gandrīz visas ir novudušas sev brunčus, šūdinājušas ņieparus un jau 2013. Gadas deju svētku gājienā Rīgas ielās izgāja paši austajos un darinātajos tautas tārgos. Jau vairākus gadus aiztiedzoties priekšā akcijai, kas Latvijā norisinās šobrīd ar savu katram savu tautas tārgu. Otra raksturīga Ziemassvētku tradīcija ir plūķa vilkšana.
Tā ir aizgājušā gada trūkumu un nedienu simboliska savākšana un samazināšana. 2013. Gadā kopā ar pārējiem kultūras nama kolektīviem ansambļa dejotāji veidoja Ziemassvētku uzvedumu. Bet pirms tam kopā ar žuguru dejotājiem un saviem bērniem gāja tekstās. Nevienai dienu lubānēšu mājai apkārt tika lupas apvilktas un visas nelaimes savāktas un sadedzinātas.